Nu, ko sveiki, dargie skatītāji, šeit ir Reinis, a.k.a. Rupucis. Šodien mēs dalīsim šīs te biļetes uz Hypertone pasākumu cilvēkiem, kuri atrodas GOG Zenemo klubā. Viss, kas viņiem būs jāizdara, ir jāatbild trīs jautājumiem pareizi, un biļete būs viņu. Ejam iekšā! Mani sauc Reinis, es esmu GOG Zenemo reportieris. Kā jūs sauc? Lāsma. Salīna. Guna. Ok, tātad, ja jūs gribat iegūt šo te biļetīti uz Hypertone pasākumu, jums jāatbild uz trīs jautājumiem. Tātad, pirmais jautājums. Kuru gadu pēc kārtas notiek Hypertones? Latvijā. Trešo. Pārreiz, ok. Nosauca trīs influencers, kuri būs šogad uz Hypertone. Niklaus. Ok, viens. Viens. Nu, vienu vēl. Pieci. Četri. Trīs. Divi. Lejienu. Ģenerāls! Nu labi, nu cip, nu darēs. Pirmajā Hypertonā no FanFace TV čaļiem viens neieradās uz pasākumu. Kurš tas ir? Ir tikai divi cilvēki. Kaspars. Kaspars, jā. Kaspars. Nepareiz. Kā tas sauc? Marks. Kuru influenceru kodu izmantoja visvairāk pagājušajā gadā pērkot biļetes uz Hypertonu? O, es nezinu, iespējams varbūt tām Armis. Nepareiz. Sandis nav. Nē, nepareiz. Nu, sorry, tu zaudēji, bet cerams, tik un tā tu redzēsim Hypertonu. Protams. Redzēsim? Jā. Tiešām? Tiešām. Tātad mani sauc Reinis, tevi sauc. Es neko nedzirdu tagad. Nikita. Kā tad? Nikita. Ok, labi, tā. Es tev iedošu Hypertonu biļetīti, ja tu atbildēsi. Es neko nezinu par Hypertonu. Tātad, kurā datumā notiek Hypertons? Nezinu. Nu, kā nezini? Februārī. 11. 11. Es pieņemšu, ka es nedzirdēju. Kurā? 11. Ne? 11. Iztās, ka tu nedabūsi biļetīti. Mission failed. We'll come next time. Tev būs iespēja uzvarēt šo te biļetīti. Kā tas sauc? Sebastians. Tātad, kurā datumā notiek Hypertones? 15. 16. 16. Pareizi, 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 pareizi. Tātad, viņš ir Liss ar 60 tūkstošu subscriberiem YouTube, un viņš būs Hypertonā. Kā viņš sauc? Nezinu gan. Nu, Liss YouTubers ar 60 tūkstošiem. Vienīgais Latvijā. Nē, nezinu. Bet, nu, principā, nu, es esmu ļoti par šito apvainojies, un es esmu ļoti dosmīgs par šito. Viņš ir no Latvijas, vai kā viņš? Uldons TV nav? Tieši tā. Nē, Niklāvam mazāk. Vai tas ir? Viņš ir Liss. Viņš ir Liss. Uldons. Kā tas sauc? Kristians. Ok. Kurā datumā vispār notiek Hypertones? 15, 16. Pārreiz. Viņš ir Liss ar 60 tūkstošu abonamentiem YouTube, un viņš būs Hypertonā. Kā viņš sauc? Uldons. Ok. Kāds ir CSGO Baltijas e-sporta līgas balvu fonds? Nezinu, 2000. 9. Kā tas sauc? Man sauc Artūrs. Ok, tā, sāksim ar diezgan vieglu jautājumu. Nosauc vienkārši trīs influencerus, kas būs Hypertonā šogad. Šogad Hypertonā būs Grijans, tad vēl būs Uldons, tad vēl noteikti vienāk, ka būs Jarāns. Tātad pirmajā Hypertonā viens no fanfaces šaļiem nebija ieradies uz Hypertonu pasākumu, jo viņš bija Izraēlā. Kurš viņš bija? Tas bija... Es ceru, ka es nesajaukšu vārdus, jo tas bija Džeks Rīsē, Matiem skatījās visus tos vlogus īstenībā, kurš viņš filmēja savu Samsung. Tas ir Norberts. Tieši tā, ok. Divu jautājumu pareizi jau ir. Tātad, viņš ir Liss. Kurš tas ir? Uldons. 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 Pareizi. Nu ko? Trīs atbildēja pareizi. Pirmā biļetīte, lūdzu. Tiekamies Hypertonā. Davai. Gribu uzvarēt biļetes Hypertonā. Kuru gadu pēc kārtas notiek Hypertonas Latvijā? Ceturto. Trešo reizi, referēt. Vai bļāviens. Labi, es zinu, ka pagājušajā gadā bija. Es teikšu, ka divi. Trīs. Trīs. Nu nesanāca, nu nesanāca. Seš... Septi... Trīs... Trešais, trešo. Pareizi, ok. Es domāju, ka otro. Trešo. Trešo. Pareizi, let's go. Cik Hypertone pasākumi ir norisinājušies ārvalstīs? Divi. Pareizi, let's go, ok, ok. Kurā videospēlēs šogad notiks Battle fināli iekš Hypertone? Ceša. Let's go, viss, biļete tava! Paldies, nice, paldies. Let's go. Kurā datumā notiek Hypertone? 15. 16. februārs. 15. 16. februārs. Tieši tā, ok. No 14. līdz 15. februārā. Fui, ne 15. 16. Es jau zaudēju. 23. 24. Mazāk. Mazāk 21. 22. Nu, nebūs, nē. 14. 15. februārī. Viņš augstāk. 15. 16. Labi, jā, jā, jā. 15. un 16. Perfekt. Kur notiek Hypertones šogad? Rīgā, Ķīpsels izstāžu zālē. Tieši tā, perfekt. Kura kompānija organizē šo pasākumu?
organizē mūsu savējā Goiks Animal. Tieši tā, let's go! Pēdējais jautājums. Gatavs? Ok, kurš šogad bija biļešu vēstnesis influenceriem? Jeb kurš deva biļetes, iznēsāja biļetes influenceriem? Tā ir persona. Jā. Armands Jaunzemes, yes. Let's go! Ir, jā! Ok, nice! Yes. Tātad, nu ko? Biļeta tava? Jā. Apsveicu! Jā, labi, paldies! Stiprs rokas spiediens! Jā.